Valsts ieņēmuma dienesta pieejamība, orientējoties uz klientu apkalpošanu, kā arī vidu reorganizāciju, nodalot nodokļu un muitas policiju un iekšējās drošības pārvaldi. Šie ir divi galvenie uzdevumi, uz ko savā darbā norādījusi jaunā vidu ģenerāldirektore Baiba Šmite-Roķe. Viņa amatā ir kopš februāra vidus, un šorīt esam aicinājuši uz interviju, lai vaicātu gan par dienesta reorganizācijas ietvarēm, gan iespējām Latvijā mazināt ēnu ekonomiku. Labrīt! Domājot par to, vai vadīt organizāciju efektīvāk un vienkāršāk ir administratoram no malas vai cilvēkam, kas ir izaudzis organizācijā, noteikti par šo daudz jums arī jau jautāts un ir runāts. Politologs Filips Rajevskis vakar mums sacīja, ka viņaprāt labāk, ka tiešām šī organizācija uzkrātā kompetence var nākt par labu, ne tikai ko darīt, bet arī kā darīt, bet kā šobrīd ir? Vai tādu nepilnu, nepilnu mēnesi, plānojot darbus jau no tā augšējā sēdekļa, jūs vēl apzināt lauku vai jau tā skaidrība ir pilnīgi konkrēta, ko un kā darīt? Manuprāt, tieši tas ilgstošais darbs valsts ieņēmuma dienestā ir tas, kas man dod iespēju jau no pirmās minūtes intensīvi sākt un plānot darbus, komandas darbus, kas jau ir iesākt pirms tam. Un tieši tā pieredze ir tā, kas ļauj mūsu komandai vienkārši turpināt to iesākto, kas jau līdz šim ir darīts, nedaudz ātrākā, lielākā intensitātē un sasniegt tos mērķus, pārliekot prioritātes, vadoties no manas tā kā, programmas. It kā jau tā uzreiz varbūt nemetas vērtēt, bet ja jūs sakāt no pirmās dienas, varbūt, ka vietā būs jautājums, ko ir izdevies jau līdz šim īstenot no sava plāna? Nu, mans stāšanās amatā datums sakrita ar 1. Martu. Un tieši tas, kā valsts ieņēmuma dienests bija gatavs pieņemt ļoti daudz gada ienākuma deklarācijas jau no pirmajām minūtēm pusnaktī, tad tas arī parādīja, ka mūsu komanda jau līdz tam ir pamatīgi sagatavojusies un ir gatava pildīt savu pienākumu pret sabiedrību un pieņemt šīs gada ienākuma deklarācijas bez jebkādiem pārāvumiem. Kaut kas tehniskajā sistēmā tika mainīts vai vienkārši pareiza taktika un politika potenciālos deklarāciju iesniedzējus nedaudz atvēsinot, tā lai nebūtu pārāk liels traumas. Es domāju, ka mēs nenācām sabiedrībā ar tādu lielu pompozitātu un nevērsām lielu uzmanību uz 1. Martu to datumu. Mēs vienkārši darījām savu darbu. Tā komanda, mēs mācījāmies no iepriekšējā gadu iespējams kļūdām, kaut kādām nepilnībām un tehniski bijām pilnībā gatavi un arī cilvēki, kas turēja rokas pūles arī nakts vidū, bija tiešām paldies viņiem. Galvenais, lai klients nejustu nekādas problēmas un šis bija pirmais gads, kad tiešām elektroniskās deklarēšanas sistēma godam nostrādāja un tas apjoms, kādas deklarācijas šobrīd ir iesniegts uz 7 rītā, jau ir vairāk kā 420 tūkstoši gada ienākuma deklarācijas iesniegtas. Un man prieks, ka jau vakar vairāk kā 17 tūkstoši iedzīvotājiem ir atmaksāts gada ienākumā nodokļu deklarācijā aprēķinātā pārmaksa, un tie ir 9,7 miljoni nonākuši atpakaļ pie iedzīvotājiem. Visiem citiem vēl ir laiks un visi paspēs. Viens no lielajiem uzdevumiem, ko jūs pati bijāt iezīmējis, protams, darba kultūras maiņa, tas noteikti iet arī tādā ciešā sasaistē ar organizācijas reputācijas uzlabošanu. Vai ir vīzija par to, kā to izdarīt lieliem soļiem, maziem soļiem, lai šo reputāciju tiešām, kā mēs sakām, no represīvas iestādes pārvērstu par tādu sadarbības partneru klientiem? Nu, attiecībā par reputāciju, es domāju, ka viena vidu darbinieka pienākums uzdevums ir katru dienu domāt par to, ko klients par mums domā, kā mūs saskata. Un mums vienkārši jāpildā godprātīgi savus pienākumus, lai cik tas vienkārši arī neizklausītos, mums ir jāstrādā priekš mūsu klientiem. Un mēs to arī ikdienā daram. Tā kā tie ir mazie solīši un katrs vidu darbinieks to apzinās un katru dienu arī dara. Kopumā vidu reputācija nevar uzlabot vienā dienā. Tas ir skaidrs. Un dažkārt tie nepatīkamie notikumi, kas ir bijuši, ir sabojājuši mūsu reputāciju. Tas ir jāatzīst, jo tikai atzīstot problēmas, mēs varam tās risināt. Tas, kā mēs varam veiksmīgāk vēl tikt saprast sabiedrības acīs, ir šie te pakalpojumi ērtāk piekļuve, pieejamība un tie tā digitālā pasaule, kas mums šobrīd ir visapkārt, arī valsts ieņēmuma dienestam steidzamāk ir jāvirzās uz to. Tādēļ šī gada uzdevums, kas noteikti tiks izpildīts, ir mobilās aplikācijas izveide. Tas, par ko šobrīd varbūt sabiedrības atraucās, jums viss notiek mobilajos telefonos, tad arī turpmāk mūsu
pakalpojumi būs pieejamāk tieši caur tādu mobilo aplikāciju, kas ir ikvienam cilvēkam līdz ikdienā. Tad nav runa par attaisnotiem izdevumiem tikai, bet tā ir tāda plašāka funkcionalitāte lietotnei. Vai tiešām par šo Android platformā, par ko kolēģi pirms kādu laiku stāstīja, ka attaisnoto izdevumu lietotne Android tieši vietāruņiem īsti nedarbojas un ka tur nav zināms laiks, kad varēs ko vietā radīt. Tā bija novecojusi platforma, faktiski ir, un citu telefonu lietotāji var lietot šo aplikāciju. Tāpat laikā mūsu elektroniskās deklarēšanas sistēma ir pielāgota arī no telefoniem, var pieslēgties elektroniskajā deklarēšanas sistēmā un iesniegt šos attaisnotos izdevumus. Bet tas, pie kā mēs vairāk strādāsim, tas ir ar ārstniecības iestādēm un izglītības iestādēm, kuri tad sniedz šos pakalpojumus, kurus var iesniegt gada ienākuma deklarācijā kā attaisnotos izdevumus, lai viņi no savas puses nodrošinātu to, lai izsniegtu elektroniskās kvītes, un tad iedzīvotājiem vispār nebūs nepieciešama tāda funkcija, kā attaisnoto izdevumu iesniegšana. Bet attiecībā uz mobilo aplikāciju, jā, mēs vēlamies lielāko daļu no vidu pakalpojumiem, kas tieši saistīti ar klientiem, nodrošināt piekļuvi tieši caur šo mobilo aplikāciju. Āreči, tad tā būs jauna lietotne, jauna platforma. Tieši tā. Labi. Ja mēs runājam par šo te vidu reorganizāciju, ko arī pieminējām ievadā, kas bez šobām ir gan valdības līmeņi, gan arī Finanšu ministrijas sākotnēji rosinātā līmeņa jautājums, tad vai par labu tai gan atvērtībai, saprotamībai, sadarbībai nāks tieši šī funkciju sadalīšana, nodalīšana, kā jūs to saredzat šobrīd jau no savu vadītājas krājumu? Un kad es nācu uz šo te amatu, un arī tagad, tā vidu transformācija vai tās straujās izmaiņas, kas ir nepieciešamas, principā ir trīs virzienos. Viens ir digitalizācija. Mēs jau esam viena no digitāli attīstītākajām valsts pārvaldes iestādēm Latvijā, bet klients, acīm redzot, to nelīdz galam sajūt. Tā kā viens ir digitalizācijas virziens, otrs virziens ir šis klientu servis. Mēs līdz šim esam domājuši, ka mēs zinām, ko nodokļu maksātāji no mums vēlās, bet mēs gribam, lai tiešām katrs cilvēks, katrs klients, kas mums ir pretī, lai viņš saprot, ka mēs esam priekš viņiem un ka nodokļus samaksāt nav nemaz tik grūti. Un trešais virziens ir vidu kā organizācijas transformācija, un tad šī gada plāns ir tāds grandios un diezgan izaicinošs. Līdz jūnijam mēs esam saņēmuši uzdevumu sagatavot jau vairāku likumu grozījumus, un tā skaitā valstsaņēmuma dienesta likuma jaunu izstrāde. Un tas ir tas pirmais reorganizācijas solis, un tad turpmāko gadu laikā man ir plānots, un arī komanda man pilnībā atbalsta, ka mums ir pamazām jāatvadās no tām neraksturīgām funkcijām, ko parasti nodokļu administrācijas Eiropas Savienībā vienkārši neveic. Tās ir neraksturīgās funkcijas, no kurām atsakoties mēs arī varēsim samazināt valstsaņām dienas darbinieku skaitu, līdztekus tātad atbrīvoties no neraksturīgām funkcijām, digitalizācija un automatizācija, un galu galā mēs tiešām kļūsim par vienu no efektīvākajām nodokļu administrācijām Eiropā. Bet tā pārveidē, kas tas termiņš sanāk, jo tagad es saprotu vasara, jūnijas, jūlijas, tas ir vēl normatīvā rāmja, ja? Izstrāde šobrīd likuma, rosinājumi, grozījumi. Kad tas praksē tiek lēšams, kad darbosies nākamgad? Tātad šis ir pirmais posms reorganizācijā nodalot nodokļu muitas policiju un iekšējās drošības pārvaldes daļu no funkcijām atdodot knābam. Likuma projekts ir izstrādāts līdz vasarai. Redzēs, kā saimā šis te likuma projekti virzīsies, bet paredzēts, ka tādas faktiskās atdalīšanās varētu būt no nākamā gada. Vēl viena lielā tēma, protams, ir ēnu ekonomikas apjoms Latvijā un tā apkarošana. Kādu jūs saredzat valsts ieņēmumu dienestu lomu šajā? Nu, kā mēs parasti mēdzam teikt, cīņā ar ēnu ekonomiku varbūt gluži pretēji. Nu, no cīņas pārvērst to domāšanu uz to, ka vienkārši mudināt to apziņu, ka, nu, kā jūs teicāt, ir labi maksāt nodokļus. Jā, nu, Saukas kungs, uz kuru pētījumu mēs lielākoties balstamies par ēnu ekonomikas apjomu Latvijā un arī Baltijas valstīs, savā pētījumā uzsver to, ka Latvijā ir ļoti zema nodokļu morāle. Un liela daļa no ēnām, protams, tā ir organizētā noziedzība vai tieši apzināti krāpnieki, kas maksā aplokšņu algas, bet daļa no ēnu ekonomikas daļas ir arī šie te mazie uzņēmēji, kuri nemāk un nesaprot, kas viņiem ir jādara. Un tad pirmais uzdevums, faktiski, varbūt, es neteiktu, ka vieglākais, bet tāds reālākais, kur valstsaņām dienests varētu piedalīties, mazinot šo ēnu daļu, ir tieši izstrādāt tās vieglās lietas, lai mazie uzņēmēji sajust, ka lētāk un vieglāk ir samaksāt nodokļus, nekā mēģināt izvairīties. Bet attiecībā uz šiem te smagiem krāpnieciskajiem gadījumiem,
Ir virkni pasākumu ēnu plānā, kurš nesāks varbūt šogad nest augļus, bet arī normatīvā regulējuma izmaiņas ir tās, kas nesīs daudzu miljonu papildus ieņēmumus budžetā nākamajos gados. Un tu vari ar kaut kādu piemēru iespējams šo ir iezīmēt, jo saprotu, Saukas kungs arī tieši mums stāstīja, ka diezgan maza tā politiskā ambīcija par to, kā mēs varam cik strauji ēnu ekonomikas apjomu samazināt, un ka vairāk tās aprakstošās runāšanas ir arī dokumentos nekā reālo darbu, reālo soļu. Viņš tā viegli pikts šeit arī bija. Kas ir tā vidu funkcija un tie vidu soļi un, nu, Kā jūs tieši domājat šajā virzīties priekš? Nu, es daļai varētu piekrist Saukas kungam, bet arī Finanšu ministrija, iesniedzot šo plānu ministru kabinetā, jau pauda, ka šis ir reālākais scenārijs un tās aplēses par papildus ieņēmumiem budžetā ir tiešām jau reāli, faktiski, loģiski izsacināms no tiem pasākumiem, kas ir veicams. Bet valstsaņēmuma dienesta loma, es domāju, ir liela. Tāpat laikā arī šajā ēnu ekonomikas plānā atšķirībā no iepriekšējiem tas uzsvars ir vairāk tiešām uz sadarbības starp institūcijām. Mums ir diezgan daudz informācijas katrai iestādē, mēs nereti aizmirstam ar to apmainīties vai nav nodrošināts šie te kanāli, tad tā sadarbība un tiešām spēcīga analītika, kas ir mūsu valstsaņēmuma dienesta rīcībā, tad ja to mērtiecīgi izmanto ēnu apkarošanai, es domāju, tur būs daudz rezultātu. Kā viens no piemēriem ir skaidrs naudas iemaksas bankomātos, par ko sabiedrība satraucās. Mums neinteresē ik viens Latvijas iedzīvotājs. Mums interesē šīs te skaļās, neloģiskās nobīdes, ja iedzīvotājiem nav vispār nekādu ienākumu, un viņš veic iemaksas bankomātos, tad mums varētu būt rasties tiešām loģisks jautājums, kas tā par naudu, ko tie iemaksā bankomātā. Nu ko, atliek sacīt droši vien gaišu skatu, stingru roku un veiksmi darbos, kas ir uzsākti diezgan nopietnējā šajā arī reorganizācijas laikā. Un paldies, ka radāt iespēju šodien atnākt, pastāstīt par savām iecerēm mūsu skatītājiem. Paldies jums. Paldies. Jauka diena. Jums tāpat.